Krievijas armija naktī atkal smagi apšaudījusi Odesu un Odesas reģionu. Tā virzienā tika palaista vairāk nekā 30 kaujas dronu, no kuriem lielāko daļu Ukrainas armija ir notriekusi. Taču ir vairāki trāpījumi infrastruktūras objektiem. Cietušo nav. Gaisa trauksmes gan naktī, gan dienā skanēja arī citos reģionos. Vairāk kārt arī Harkivā, kur atrodas pat laban mūsu filmēšanas grupa, Ina Strāzdiņa un Maksims Peņko. Ar viņiem esam sazinājušies. Sveiki, Inā. Krievijas uzbrukumi Ukrainai turpinās. Kas vairāk ir zināms par jaunāko? Labvakar, kolēģi, labvakar, skatītāji. Jā, nu diena arī, kā jau tu minēji, Laura, ir aizvadīta ļoti trauksmaina nakts Odesā, kur ir bijuši dronu uzbrukumi. Odesieši vairākas stundas ir bijuši spiesti slēpties vai nu pagrabos vai patvērtnēs vai starp sienām koridoros, lai kaut kā sevi pasargātu no iespējamām briesmām. Un, protams, jā, turpinās šie uzbrukumi arī citās vietās Ukrainā. Jā, šeit arī Harkivā ik pa laikam šodien ir gaisa trauksmes, bet vairāk uzbrukumu mērķis ir Harkivas rajons, kā mēs šeit secinām no dažādiem avotiem. Un arī ir spiediens no Krievijas armijas puses Kupjanskas virzienā šeit ziemeļa austrumos un arī Avģījevkas virzienā šeit vismaz Ukraiņu mediji par to plaši runā. Tur tiek tiešām izdarīts tāds pamatīgs spiediens no Krievijas armijas puses, bet, protams, arī Ukraiņas armija cīnās pretī. Kolēģi? Jau pieminējām šo Valdimira Zelenska vizīti šodien Rumānijā. Rumānija ir Ukrainas kaimiņvalsts un tās pierobežas rajoni dzīvo nemitīgos kara draudos. Kas ir vēl vairāk zināms par šo vizīti šodien? Jā, tiešām, Jāni, tā ir ļoti svarīga vizīte un pirmā prezidentam Zelenskim Rumānijā. Tā ir cieša sadarbības partneri kaimiņu valsts un patiešām abi prezidenti ir pārunājuši, kā sargāt debesis, jo Krievijas raidītie uzbrukumi ostām, kas ir uz Rumānijas robežu, patiešām ir ārkārtīgi bīstami arī Rumānijai. Un Rumānija, kā mēs zinām, ir NATO dalībvalsts, tad varam iedomāties, cik milzīgs risks tas ir arī no šādā. Aspekta, un arī Rumānijas prezidents ir izteicies, ka, protams, saprot, ka šie mērķējumi nav tieši uz Rumāniju, bet, protams, risks ir arī pašai Rumānijai, un abi prezidenti ir izrunājuši šīs lietas. Tālāk sadarbība Rumānija tiešām arī Ukrainai daudz ir palīdzējis, arī uzņemot Ukraiņu bēgļus, un prezidents Zelenskis, protams, cenšas veidot ļoti, ļoti ciešas saiknes tieši ar savām kaimiņu valstīm. Kolēģi? Jā, Inu, un vēl Harkivā, kur jūs šobrīd atrodaties, joprojām sēro arī par neseno traģēdiju, kad Hroznas ciemā raķetes triecienā vienlaikus tik nogalināti vairāk nekā 50 cilvēku. Šī ir viena no asiņainākajām traģēdijām kopš Krievija sāka karu Ukrainā. Kā Harkivā tiek pāri notikušajiem? Jā, patiešām tā ir milzīga traģēdija pilsētai un apgabalam, kas jau ir piedzīvojuši dažādas kara šausmas, bet šodien bija preses konference, kurā policijas priekšnieks nosauca visus bojā gājušos un viņš arī nevarēja valdīt asaras. Un tas tiešām bija tāds neredzēt emocionāls mirklis tādā it kā profesionālā preses konferencē. Notiek izmeklēšana, ir aizdomas, ka ir bijis kāds, kurš ir nosūdzējis, jo šī vieta, šis trāpījums, ir bijis ļoti precīzs, bet tas, protams, viss tiek izmeklēts. ANO parādījusies Krievijas ārkārtīgi ciniska attieksme. Krievijas pārstāvis ANO ir teicis, ka ir raidīts, tātad šī raķeta raidīta uz vietu, kur bija pulcējušies nacisti, kuri ir izvadījuši pēdējā gaitā nacistu. Un kādi nacisti tur ir, mēs redzējām paši savām acīm, ka bojā gājuši ir pensionēti pāri ģimenes ar maziem bērniem. Tātad, nu, ārkārtīgi milzīga traģēdija. Mēs arī šodien bijām morgā, kur cilvēki nāk atpazīt savus tuviniekus, un daudz no viņiem vienkārši ir plastmasas maisos, un cilvēkiem ir jāatpazīst arī šādi savu mīļie tuvinieki, un Hroznas kapos katru dienu ir bēres. Šodien tur bija 8 bēres, un 8 cilvēkus apglabāja, un 4 vienas ģimenes locekļus. Tā kā tā ir nenormāla traģēdija, kam šobrīd iet cauri konkrēti šie cilvēki un katrs Ukrainas iedzīvotājs, kurš ir pieredzējis savu tuvinieku bojāju šajā nenormālajā Krievijas karā. Kolēģi?
Jaini, ļoti gaidām to dienu, kad tu no Ukrainas varēsi vēstīt visam cita veida ziņas, bet nu, pagaidām esiet drošībā turpinot darbu. Ina Strāstiņa un operators Maksims Peņko turpina darbu Ukrainā un šovakar pievienojās mums tieši raidē no Harkivas.